zirgs traucēs ātrāk par 70 man nav atļauts. Agrāk ar zirgu 10 reiz lēnāk brauca un visur tika, kur vajadzīgs. Redz, autobusu gaida. Nav jau nekāds vainas tiem autobusiem. Vienīgi grūti iekāpt tam cilvēkam ar limuzīnu. Kas tas bija? Kas ir par klaudzieniem? Lūsti kaut kas, nu pieturi tak! Akmeņi sitas pa mašīnas apakšu. Vai dieviņ, tu droši zini ko? Nu kā tad? Vienalga. Brauc lēnāk. Tad sajūtu kapci, bet man jau daudzās. Vienu brīdi pieturi! Pieturi! Un tagad brauc atpakaļ. Nu tā, ar šiku. Nu, aiziet! Kāpēc? Neprasi, vajag. Sveiks, Frīri! Sveika, Mirta! Tāda tava jaunā ķērīte. Smuka gan! Cvetka strā. Tā dokumentos stāv rakstīts. Latviski tas būtu Jāņu ugunskura krāsā. Nu, ko tad meitas? Nu, dzīvo. Pa Jāņiem tā kā būšot ciemā. Visām tā kā ir Jāņi, bet dēli dzimst. Nu, labi, jādodas daudz darīšanu. Priecīgus Jāņus nosvinēt. Paldies. Nu, tad lai vaļā taču. Kacans nu vien. Dod pa Federi. Kāpēc? Vajag. Cik vien ātri var. Šis Frīds bija mani ieskatījies, bet es izgāju pie Jāņa. Kāzu dienā viņš ar savu ķēvi mūs apdzina rādīdams Jānim pigu. Šetik. Filmēt tā kā. Labi, apskatāmies, jā.